Vēl seši gadi Kremlī. Vladimirs Putins pasludināts par uzvarētāju tā dēvētajās prezidenta vēlēšanās stingrāko opozīcijas un vārdu brīvības represiju apstākļos kopš padomju laikiem. Mēnesis pēc opozīcijas līdera Aleksēja Navaļnija nāves cietumā Sibīrijā. Tā dēvētās vēlēšanas arī šoreiz bez vērā ņemamas opozīcijas un atkal izskanot ziņām par manipulācijām, oficiālie dati Putins saņēmis 87% balsu. Eiropas Savienības un citās rietumvalstīs tā dēvētās vēlēšanas plaši nosodītas. Eiropas Savienības valsts kopīgā paziņojumā nosodīja represijas. Putina uzvara bija balstīta apspiešanā un iebiedēšanā, paziņoja Eiropas Savienības augstais pārstāvis ārlietās Žuzeps Borels. Bet Lietuvas ārlietu ministrs vēlēšanas nosauca par traģisku farsu. Priecājos, ka cilvēki ārpus politiskā cietuma, ko šobrīd sauc par Krieviju, var izteikt savu viedokli. Piemēram, Lietuvā tikai 3% no tiem Krievijas pilsoņiem, kas ieradās Krievijas vēstniecībā Viļņā, nobalsoja par Vladimiru Putinu. Citi vai nu sabojāja biļetenu, vai nobalsoja par kādu citu kandidātu. Arī Francija paziņoja, ka Krievijā netika izpildīti brīvu, plurālistisku un demokrātisku vēlēšanu nosacījumu un prezidents Emmanuels Macrons Putinu neapsveiks ar uzvaru. Viņu neapsveiks arī Vācijas prezidents un kanclers, jo Berlīna balsojumu neuzskata par brīvu un godīgu, to nosaucot par pseidovēlēšanām. Tāpat Lielbritānijas ārlietu ministrs Deivids Kamerons paziņoja, ka Putins sevi kronē par uzvarētāju pēc tam, kad likvidējis politiskos oponentus un pārņēmis savā kontrolē medijus. Bet ASV paziņojušas, ka balsojums acīmredzami nebija nebrīvs, negodīgs. Ukrainā, kur turpinās Krievijas karš, prezidents Volodimirs Zelenskis teica, ka Putins ir apreibis no varas un darīs visu, lai valdītu mūžīgi. Viņš baidās tikai no viena, no taisnīguma. Šai vēlēšanu imitācijai nav un nevar būt nekādas leģitimitātes. Šai figūrai ir jānonāk Hāgas lāvās. Tas mums ir jānodrošina ikvienam pasaulē, kurš tur vērtē dzīvību un taisnīgumu. Rietumvalsts plaši nosodīja arī faktu, ka Krievija organizēja balsošanu arī okupētajās teritorijās Ukrainā, kur process bieži notika bruņot karavīru klātbūtnē. Šodien arī aprita 10 gadi, kopš Krievija pretlikumīgi anektēja Ukrainas Krimas pussalu. Zelenskis paziņoja, ka viss, ko Krievija dara Ukrainai piederošajās okupētajās teritorijās, ir noziegums, par ko Putins jāsauc pie atbildības. Gince Moliņš, Latvijas televīzija.